Doma digitalizēt valsts pakalpojumus, lai tos varētu ērti saņemt e-vidē, ir laba. Taču pašreizējais izpildījums ir tāds, kas var radīt riskus Latvijas kā ārvalstu investīcijām atvērtas valsts reputācijai. Par ārzemju uzņēmēju grūtībām ar e-adresi noraizējusies arī Latvijas investīciju un attīstības aģentūra. Tā saņēmusi divu ārvalstu investoru sūdzības par sarežģījumiem ar e-adreses iegūšanu. Abos gadījumos gan uzņēmumiem izdevies to atrisināt saviem spēkiem, vismaz vienam valdes loceklim saņemot nepieciešamos dokumentus. Taču aģentūra neslēpj bažas, šāda pieredze var mazināt Latvijas pievilcību investoru acīs. Skatoties nākotnē, es domāju, ka ir diezgan liela ticamība, ka mēs saskarsimies ar tādiem gadījumiem, kur tiešām nevarēs atrast risinājumu, jo programma tur gluži vienkārši nepiedāvā nekādus citus risinājumus. Ja ir kādas šādas grūtības, tas, protams, nerada mūsu Latvijas reputāciju kā atvērtu ārvalstu investīcijām. Šie problēma jautājumi investoru starpā tomēr tiek apspriest, un tas var kavēt kādu nākotnes investoru piesaist Latvijai. Investīciju attīstības aģentūra par ārvalstu uzņēmēju grūtībām iegūt e-adresi informējusi vides un reģionālās attīstības ministriju, bet saņemta atbilde ir līdzīga kā iepriekšējā sižetā. Ministrija jauno sistēmu mainīt pagaidām neplāno.